Lai balsotu par latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu arī turpmāk, 18. februāra referendumā krustiņš jāvalk lodziņā ar atzīmi pret. Šāds referenduma būtības formulējums rada sajukumu daudziem un tie, kuri vēlas divu valodību šo situāciju izmanto. Latviešu valodas aizstāvjiem jābalso pret rosinātajiem grozījumiem satversmē, bet to, kādas sekas tie paredz nākamajā sižetā skaidros, Saeimas juridiskā biroja vadītājs Gunārs Kusiņš, ar kuru šodien tikās man kolēģi Madara Līcīte. Tautas izlemšanai nodotie grozījumi satversmē pieņemšanas gadījumā nozīmētu, ka Latvijā būs divas valsts valodas un turpmāk visa saziņa ar pilsoņiem notiktu divās valodās. Divās valodās runāt ne tikai pašvaldību un Saeimas deputāti, bet arī parlamentāriešiem, stājoties amatā, būtu jādod zvērests, kurā tie apņemtos stiprināt kā latviešu, tā krievu valodu, kā vienīgās valsts valodas. Saeimas juridiskā biroja vadītājs Gunārs Kusiņš norāda, ka grozījumi skars daudzas jomas. Ja ir divas valsts valodas, tas nozīmē tiesvedību abās divās valodās, tiesu sistēmas pārkārtošanu, tas noteikti ir saistīts ar ļoti apjomīgu valsts ierēģņu apmācību, lai varētu nodrošināt to, ko likumprojektā autori ir iecerējuši, ka vienlaicīgi pastāv divas valsts valodas. Lai krievu valoda kļūtu par otru valsts valodu, šajā referendumā jāsavāc 771.893 pārbalsis. Šajā gadījumā it kā nav svarīgi, cik nobalsos pret, bet gan politiķi, gan eksperti tomēr uzsver, ka latviešiem jāmobilizējas un ar skaitlisku pārsvaru jāparāda, ka mums nav vienaldzīgs latviešu valodas pastāvēšanas jautājums. Lai arī visticamāk divvalodība ieviesta netiks, jau tagad izskan bažas, kā sevišķos vēlēšanu apgabalos var tikt savākts ievērojams balsu skaits krievu valodai, kā otrai valsts valodai. Lai arī Latvijā ir vēlēšanas organizētas piecos vēlēšanu apgabalos, tas nebūtu nenozīmē, ka Latvija sastāv no piecām teritorijām, kas ir kaut kādi federācijas subjekti. Šie vēlēšana apgabali ir organizēti tikai tāpēc, lai vienkāršāk būtu organizēt vēlēšanas. Atsevišķi rezultāti kādā no tiem apgabaliem uzreiz neliek izdarīt juridiskus secinājumus, bet es nenoliedzu, ka noteikti ir politiski secinājumi un, manuprāt, tam varbūt arī starptautiskas sekas. Satversmes grozījumiem nav noteikts datums, kā tie stātos spēkā, bet jau tagad ir skaidrs, ka to pieņemšanas gadījumā nāksies tērēt daudzus desmitus miljonus, lai izmaiņas satversmē iedzīvinātu. Šinī gadījumā man liekas, ka, ja mēs paraugamies uz šo likumprojektu, kas paredz to tikai kādi būs grozījums satversmē, bet neparedz, kad tie stāsies spēkā, tad man kā juristam ir jāprezumē, ka šāds satversmes grozījums stāsies spēkā parastajā kārtībā. Man ir grūti iedomāties, pat ja tā kaut ko tādu Latvijas tauta atbalstīta referendumā, man ir grūti iedomāties, kā tas varētu tikt realizēts 15. Dienā pēc likuma izsludināšanas. Jo man liekas, ka daudzās pašvaldībās nemaz nav datoros tādas programmas, lai varētu nodrošināt teksta rakstību krievu valodā, nemaz nerunājot par to, vai ir attiecīgi speciālisti, kas spēs sniegt atbildi krievu valodā. Madara Līcīte, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.